Es izlēmu notievēt, jo man nepatika, kādas esmu. Kad tu stāvi pie skapja, atver viņu un saproti, ka tev vienkārši nav ko vilkt mugurā, ja tas, kas tev ir ko vilkt mugurā, viss ir ne tuvu, ne sievišķīgi. Es nebiju apmierināta ar sevi. Man ir 2 mazi bērni. Sanāk, es ārkārtīgi ilgstošu laika periodu esmu bijusi vai nu stāvoklī, vai nu pēcdzemdību periodā, vai var sakot, neformā. Tieši Stockholm Health laikam tāpēc, ka es vienkārši ieraudzīju internetā reklāmu, izpētīju to visu, izpētīju arī atsauksmes, kādas ir no cilvēkiem. Faktors, kāpēc izvēlējos tieši šo plānu ievērot, ir tas, ka tās ir 7 dienas. Man tiešām nav ne pacietības, ne kaut kādas iekšējās rezerves kaut ko darīt mēnešiem ilgi. Laika arī nebija, un tad es arī nolēmu 7 dienas, kāpēc man liekas, to neizturēt. Process bija ārkārtīgi vienkāršs, viss notiek online, burtiski aizņēma varbūt maksimums 5 minūtes, ātri izpildīju to anketu un ātri arī dabūju plānu. Rezultāts būtībā es sāku just kādā 3. 4. dienā. Es to visu kontrolēju ar apkārtmēru mērīšanu, un es kādā 4. 3. būtībā dienā sāku pamanīt, ka viņš paliek mazāks un mazāks un mazāks. Es plānu izgāju 2 reizes, ieturēju 3 nedēļu pauzi un izgāju vēlreiz. Lielais cipars pēc pirmās reizes bija tuvu 10 centimetriem apkārtmēru un 8 kg, bet kopā ir 10–11 kg. Un man par milzīgu pārsteigumu svars turpina kristies. Kopumā man nešķita grūti, un man pat šķiet, ka tā plāna laikā es ēdu pat vairāk nekā es līdz šim biju pieradusi, kas savukārt saved kārtībā man vielmaiņu. Kas attiec uz apkārtējo reakciju, tad jā, tie, kas man ilgi nebija redzējuši, vienkārši skatījās un prasīja, ko tu esi izdarījusi. Ja arī tu tagad sēdi pie datora un skaties uz Stockholm Health plānu bildēm un domā, vai tā ir taisnība vai nē, es tev varu pateikt, jā, tā ir taisnība, tas darbojas, spied virsū un pamēģini. Rezultāts būs.